Dieva, ko tas kungs ir devis. Priecāsimies un līdzmosimies tanī un pateiksimies viņam, atverot savas sirdis viņa vārdu patiesībai, kā tā atskan Marta evaņģēlija 4. Nodaļā. Un Jēzus atkal sāka mācīt pie jūras. Liels ļaužu kulis pie viņa sapulcējās, tā kā viņš iekāpa laivā un apsēdās. Un viņš bija jūrā, bet visi ļaudis stāvēja jūras krastā. Viņš tos mācīja līdzībās un tiem sacīja. Klausieties, redzi, sējējs izgāja sēt. Sējot, cita sēta krita ceļmalā un putni nāca un to apēda. Cita krita akmenājā, kur tai nebija daudz zemes, tā tūlīt uzdīga, tādēļ, ka tā nebija dziļa zemē. Bet, kad saule uzlēca un to decināja, tā nokalta, tāpēc, ka tai nebija sapņa. Cita sēkla krita starp ērkšķiem, un ērkšķi uzauga un to nomāca, un tā nenesa augļus. Bet cita krita labā zemē un nesa augļus. Tā uzdīga un izauga, un cita nesa 30 kārtīgi, cita 60 kārtīgi un cita 100 kārtīgi. Un viņš sacīja, kam ausis dzirdē, tas lai dzird. Bet mācekļiem viņš sacīja, jūs šo līdzību nesaprotat. Kā tad jūs sapratīsit visas citas līdzības? Sējējs sēj vārdu. Vieni ir tie, kas ceļmalā, kuros vārdu iesēj, un tikko viņi to dzird, nāk sātā. Un paņem kom viņos iesēto vārdu. Un citi kā sēkla, kas krīt akmenājā. Tikko vārdu dzirdējuši, viņi ar Dievu to uzņem, bet viņiem nav sapņu. Un tie nav pastāvīgi. Kad nāk spaidi un vaļļāšanas vārda dēļ, viņi tūlīt aprēkojas. Un tie, kas starp ērkšķiem sēta, vārdu dzird, bet laicīgas rūpes un bagātības viltus un visas citas kārības uznāk un noslāpē vārdu. Un tas kļūst neaudzīgs. Un ir tādi, kas sēta labā zemē, kas vārdu dzird un uzņem un nes augļus. Cits 30 kārtīgi, cits 60 kārtīgus, cits 100 kārtīgi. Debesēs, mēs esam baudījuši, cik tu esi labs. Paldies par šo dienu, kad atskan vārdi, kas liecina, cik bagātīgi un plaši tu esi sējis savu sēklu. Mēs pateicamies, ka nav arī trūkuši augļu, ko tālāk dalīt izsalkušām dvēselēm. Nāk svētais gars un atklāj mums Kristus mūžīgo patiesību, kas ir tavs vārds un viņš pats. To lūdzam viņa mūsu pestītāja vārdā. Āmen. Reiz sēkla krita labā zemē. Par ko Dievs sējējs pats bija gādājis. Un augļu netrūka, bet vārdu, kas Kristum kalpojot atskanēja un citus ceļot viņam tuvāk, radīja jaunas vīzijas, cerības, iespējas. Kā sadzirdam Dieva miera aizsauktās Martas mācītājas, iedošan Mertas strožas vārdos. Redzu meiteni dārzā pie kūkola koka, zarus pieliekt un iegot sniedzas tai roka. Bet plaukstošais kūkola koks nevēlās liekties, pret sauli un debesīm gribas tam tiekties. Augt lielam, to koks grib, to cilvēks grib pats, ar vienu jau uz lielumu vērsts viņa skats, bet lielumu īsto, kur
dzīvē to būt, kā iespēt gan lieliem mums izaugt un būt. Kas Dieva lielumu meklēt ir gājis, kas būtnē savā to iestrādājis, tas īsto lielumu dzīvē spējas starot, kā augļu pilns koks pretī mūžībai zarot. Stāv meitene dārzā pie pūpola koka, zarus pieliekt un iegūt sniedzas tai roka. Un līdzīgi pūpoliem gribas tai arī nes dzīves sniegos pavasarī. Pirms 40 gadiem mācītāja Berta Stroža līdz ar māsu nelaiķi aizsaukto Dieva mierā Helēnu Valpēteri un mūsu mīļo māsu Vairu Bitēm deva ordinācijas apsolījumu ar diviem vārdiem – es gribu. To sadzirdēja gan Dievs, gan Baznīca, gan viņas pašas māsas brāļa ticībā. Baznīcai viņas solīja kalpot ar vārdu un sakramentu. Tobrīd gan baznīca, gan viņas uzdrīkstējās un lēmums nesa un vēl nes augļus trīs kārtības, 60 kārtības, 100 kārtības. Jo arī dēļ viņu un viņu pēcteču kalpošanas neskaitāmās dzīvēs sniegos tika dāvināta iespēja cerība pavasaris. 40 gadus tas darbs nav mitējies, kaut apstākļi ļoti mainījušies. Vai šis laiks ir bijis garš vai īs? Viss taču atkarīgs no tā, kā Dievs to laiku ir vadījis un mums paredzējis tajā, ko darīt, kā dzīvot, kā kalpot. Šeit Latvijā par savu pieredzi tajos gaļos vislabāk var atbildēt mācītāja Vaira un tās mācītājas un teoloģas, kas sekojušas viņam spēlēt. Ko tas prasīja un vēl prasa uzticīgi kalpot Dieva baznīcai un augļus dalīt, arī tad, kad nāc sastapties ar spēkiem, kas apdraud, nozakt vai noslēpt, arī to sēklu, kas labā zemē sēda. Bet kāds ir vērojis, sargājis, kā Rūti, Boāz, kā apustuli Pēteri, pats Kristus, kāds Dieva žēlistības spēks ir saglabāts bijis ticībā, tik stiprā, ka netrūka par kalpošanas prieka un pats sirds miera. Arī tad, kad Dieva svētības augļus tika liekts dalīt tik atdevīgi, kā sirds ilgojās. Līdzība par sējēju Jēzus pats brīdina. Ir dažādas zemes un sirdis un pat posmi katra cilvēka dzīvē un arī augļu svētība nebūs vienāda. Visos laikos un apstākļos jāatceras tomēr vienu. Sēklu nepietrūks. Nedz svētā gara dāvanas, kas ļauj sēklai pārtaukt dzīvībā, kas dzīvu dara. Vai sējējs ir pats Dievs, tik izšķērdīgs, jo zina, sēkla nepietrūks? Vai sējējs ir mācītājs? Vai sējējs ir mācītāja? Visa baznīca, kas kādreiz pati pārāk uzmanīgi spēj, varbūt baidoties no tā, ka pietrūktu, vai ka pārāk riskanti ir nezināt, kur tāda sēkla varētu krist.
tai mirdzībai. Tās ir tik dažādas gandrīz kā mēs katrs, Dieva bērns. Varbūt tādēļ Jēzus to līdzību vairāk kā visas izskaidro tik ļoti sīki. Kaut arī visos evaņģēlijos nav identiski šī līdzība atstāstīta. Marka evaņģēlija skaidro sēkla ir vārds logos. Ar to viņam pietiek. Lūkas evaņģēlijā teikt, sēkla ir Dieva vārds. Varbūt, lai neviens nedomātu, ka tie cilvēku vārdi vien. Mateja evaņģēlijā tiek vēstīts, sēkla ir valstības vārds. Mēs saprotam, Dieva valstības vārds. Lai vārdam piešķirtu autoritāti, jo mūsu pasaulē netrūks valstību un valdnieku, kas mūs uzrunā. Šai līdzībai arī nesenā ir jauna interpretācija, īpaša viena mūsu garīdzniekam, jo pirms 17 gadiem mācītājs Modris Plāte piedāvāja savējo. Viņš rakstīja, sēkla ir gan Dieva vārds, ko atrodam Bībelē, dzirdam Dievnamā, gan tas, kas nāk no Dieva, kā atbilde tieši mums, mūsu sarunās ar viņu, gan tas, kas skan mūsu iekšējā sirds balsī, gan tas, ko varam izlasīt savas dzīves liktenīgājos notikumos, gan tas, par ko Jāņa evaņģēlijas noslēpumaini saka, tas mūžīgais, kas bija no iesākuma un tad tapa miesa Dievs cilvēkā. Dievs cilvēkā. Vai tas nebija viņš jūsos? Viņa balss, kas pirms 20 gadiem mudināja nodibināt Latvijas cilvēku sieviešu teoloģu apvienību, lai arī pasaules fórumā liecinātu par izjusto netaisnību pret aicinājumu ordinēties. Cīņa taču ir par to, lai nekas nespētu iznīcināt sēklu, kas sēta labā zemē un tālāk dalīt tad saņemtos augus. Un to bagātību, ko Dievs ir svētījis. Vai labo zemi paši varam radīt sevi, kā daži sapratuši, vai tā vienīgi Dieva dāvana? Varbūt, ka ir abejādi. Tā ir gan Dieva dāvana, kurai līdz nāk pienākums. To kopt un aprūpēt, to šad tad arī katram un katrai izrobēt. Lai var tapt tas, kas tajā sēdz. Līdzība par sēdēju atklāja, ka nereti būsim pārsteigti, jo nevienmēr saņemam iecerēto augļu skaitu, lai arī ir laba zeme. Marka un Mateja evaņģēlijos mēs dzirdējam, ka Dievs neparedz, kad visas sēklas nesīs līdzīgu augļu skaitu, būs 3 vai 6 vai 100 kārtīgi augļi. Ne visiem būs tādas pašas iespējas vai pat spējas. Ko tad dara? Lūkas evaņģēlijā šķiet Jēzus dod atbildi. Sēkla, kas sēta labajā zemē, ir tie, kas vārdu dzirdējuši, cieši to satver un patur labajā un daļajā sirdī un nes augļus pacietībā. Viņš tur nerunā vairs par skaitiem, bet par sirdī, kas spēj novērtēt saņemto un uzticībā turpināt cerēt un ticēt Dievam. Reta baznīca mūsu laikā vairs runā par skaitiem. Varbūt tādēļ, ka locekļu skaits daudzās ar vien turpina dilst. Arī ārpus Latvijas,
arī dažās vietās šeit, un tas sāp. Un tādēļ darba ir daudz, lai būtu augļi, ko dalīt. Jo daudz vairāk vēl nepazīst Kristus žēlastības, mīlestības un patiesības vērtību un spēku. Un to gan, kas var dzīvi darīt dzīvi. Tādēļ ir jāliecina katram nebīsties, jo Dievs arvien brīvi sēj ceļmalā, akmeņos, ērķos, arī labā zemē, bagāto, nabagu sirdīs, sieviešu, vīriešu, pasaules atstumto un dižo vadoņu. Sirdīs, ko apdraud šaubas vai izmisums, bēgļu sirdīs arī. Jāpacēj balses lūkšanās pret netaisnību, pret spēkiem, kas dzen jūrā, lai tur mirtu. Pret vardarbību vai jebko, kas tautā pazemo pat vienu, vai grib apslāpēt Dieva dzīvo garu un iespējas no dāvinātām sēklām dzīves sniegos pavasari augļus. Ir jākalpo un jālūdz vismaz tik dzīvi un skaļi un sajūsmināti kā vecrītā ceturtdienas naktī, kad līdz rītam sauca Latvija, Latvija. Un mani pārsteidza naktī šis sauciens. No sākuma es domāju, kaut kas nelabs notiek, kamēr es atpazinu, ko tad tur saka. Kādreiz vajadzīga vēl informācija, lūkšanas, lai citi vēl iepazīstās un nebaidās riskēt paši. Nepieņemt iepriekš, ka mēs zinām visu jau, pirms ko lemjām. Toreiz jauna māte piedzīvoja. Piegājusi savai mazai meitiņai, kuras rokās bija divi āboli, māte sev vienu lūdza. Meitiņa uzreiz iepoda vienā ābolā, tad otrā. Un māte bija vīlusies, gribēja sākt aizrādīt par tik sautīgu rīcību, bet tad viņai uzreiz pasniedzot ābolu, meitiņa sacīja, ņem, mamiņa, tu šo, tas ir saldākais. Bībelē, pēc 40 dienām vai gadiem, par kuriem arī nezināja, kas būs pēc tam, Dieva bērni piedzīvoja lielus pat saldus pārsteigumus. Pēc plūdiem jauna dzīvība, pēc gada grūta ceļojuma tuksnesī, ieiešana jaunā zemē un attiecībās ar Dievu. Pēc kārdināšanas laiks doties pasaulē Jēzu un sludināt par vislielāko uzvaru, kāpēc nāves ir īstā, mūžīgā uzvara viņā. Debesu valstībā, kas tev ir zemes, jau sākusies Dieva valstībā. Kas lai zin, kas nāk pēc šiem 40 gadiem? Sēdies, izgāja sēd, nekas vairs nebija un nebūs, kā bijis. Neviens vairs nebūs tāds pats, jo vēl sējēja darbs un mūsu nav rimis. Āmen.